Ziemassvētku un jaunais gads, protams, ir gada vistrauksmainākais laiks, kurā mums ir jāapspēj izdarīt tik daudz dažādu svarīgu lietu. Gan uzcep pīrāgus, gan iztīrīt sniegu no sētas, gan aizķert uz ceglītēm, koncertiem un vēl daudzu dažādas lietas. Un šajā tiek gaišajā un skaistajā laikā mēs ir cilvēcīgi. Arī mēdzam aizmirst pateikties visiem tiem cilvēkiem, kas mums šos te svētkus palīdz padarīt gaišākus un priecīgākus. Un arī es pats esmu pēdējā brīdī skrējis uz veikalu pēc desas, majonēzes, zirnīšiem, lai uztaisītu rosolu savai ģimenei un to likt svētku galdā. Un līdz ar to arī es šobrīd vēlos pateikt paldies visiem pārdevējiem, kur strādā svētku laikā, visiem taksometra šoferiem, kas šajā tā laikā mūs izvizina pa mājām un vēl visiem pārējo profesiju pārstāvjiem, kuri palīdz mums sagaidīt šos te svētkus daudz gaišāk un priecīgāk. Zvaniņš skan, Ziemassvētki brauc. Paldies jums, ka jūs strādājat svētkos. Arī es aicinu jūs visus ierakstīt paldies sveicienu visiem tiem, kuri strādā svētkos.